Zemkopības ministrija gatavo grozījumus meža ciršanas noteikumos, kuri atļaus kailcirtes piejūras mežos, kur līdz šim tās bija aizliegtas. Turklāt varēs cirst tievākas priedes, eglis un bērzus. Dabas aizstāvji kritizē topošos grozījumus, uzsverot, tas var pavērt ceļu pastiprinātai mežu izciršanai, apdraudēs dabas vērtības un radīs izmaiņas Latvijas meža ainavā. Tematu turpina Judita Čunka. Pašlaik spēkā esošie ierobežojumi neļauj atjaunot priedi. Tā Zemkopības ministrijā skaidro, kāpēc būtu jāgroza ministru kabineta noteikumi. Kā teikts pamatojumā, priežu mežaudzēs, pielietojot tikai izlases cirtes, pieaug meža atjaunošanas un kopšanas izmaksas. Lielāki arī administratīvi izdevumi. Ierobežot arī iespēju izmantot selekcionētu un ģenētiski uzlabot stādāmo materiālu. Rezultātā priežu mežaudze aizaugot ar citu sugu kokiem. Priede ir gaismas prasīga un būtu jābūt pietiekami lielam atvērumam, lai jaunās priedītes tiktu pie saules. Tādēļ ir jāatļauj kailcirtes līdz 2 hektāriem. Ar izlases cirtēm to nevar izdarīt, jo ir daudz piemēru. Sāksim ar Dāvis Nacionālo parku, kur veiksmīgi priežu meži pārvērsts Lazdājos. Un pētījumi un visas prakses pārliecinājusies par to, ka priede normāli atjaunojās tajās vietās, kur mežs ir nost. Tas ir vai nu pēc ugunsgrēka, vai pēc cirtas, kura imitē tādas pašas stāvokļus, bet tas galvenais mērķis ir saglabāt priedi Latvijā, jo priedes īpatsvars cēd iet uz leju. Kailcirtes plāno arī Baltijas jūras un Rīgas jūras līča piekrastes mežos. Tur ierobežot saimnieciskās darbības joslā aug priežu audzes 11 000 hektāru platībā, no tām 24% ir privātie meži. Nepieņemams ir idejas sākt cirst kailcirtes ierobežotas darbības zonā gar jūras piekrasti, kur ir ļoti liela sociālā nozīme, tur ir lielas dabas vērtības, jo tas ir kopš Zviedru un Caru laikiem jau sargāta zona. Meža ainavas fragmentācija, no gaisa tas izskatīsies tikpat šausminoši kā izcilē Baldonas meži, kas ir safragmentēti kvadrātiņos. Un tam būs arī ietekme uz dabas vērtībām. Grozījumi paredz samazināt galvenās cirtes caurmēru, kokus drīkstēs cirst tievākus. Bērzus no 25 cm diametrā, egli no 26, bet priedi varēs zāģēt jau 30 cm esnumā. Kā izteikušies dabas aizstāvji, mainot cērtamo koku resnumu, nevis vecumu, ministrija izvairās no grozījumiem meža likumā, ko būtu jāpieņem saimā, bet tur varētu būt pretestība. Jautājums ir gaužām vienkārši. Nekoptā mežaudzē arī tajā noteiktajā ciršanas vecumā koki tādus caurmērus var nesasniegt. Bet, lai stimulētu meža īpašniekus meža kopt un vienlaicīgi izmantot efektīvāk zemi, ir motivācija, ja meža labāk kop un labākiem materiāliem atjauno, konkrēti ar ģenētiski augstvērtīgu stādāmu materiālu, tad arī koki var izaugt un sasniegt diametrus ātrāk nekā tas ir noteikts ciršanas vecumos. Latvijas Lauksaimniecības universitātes meža fakultātes aprēķina rāda. Latvijas meža kopējā kapitāla vērtība šobrīd ir ap 11 miljārdiem eiro, tostarp 5 miljārdi ir privātajos mežos. Mainot galvenās cirtes caurmēru, kapitāla vērtības pieauguma privātajos mežos var palielināt par 440 miljoniem eiro, bet valsts mežos par 800 miljoniem. Igadējais tīrais ienākums varētu palielināties par 12 miljoniem eiro. Meža likums nosaka, ka viss ir vienādi likuma priekšā, tā kā es domāju, ka tā slēptā interese ir būtiski palielināt ciršanu arī valsts mežos, jo acīm redzot sāk trūkt viegli pieejamu audžu. Un es domāju, ka viņi maldina arī gan valdību, gan sabiedrību ar to, ka meža vērtība pieaugs, bet tai pašā laikā pētījuma aprēķina, viņi paši aprēķina rāda, ka vairāk kā 200 gadu periodā samazināsies cērtamo koku daudzums. Latvijas dabas fonds un ornitoloģijas biedrības saka, vērā ņemtas vienīgi ekonomiskās intereses, bet ne tas, kāda dabas vērtība dabā ir veciem un resniem kokiem. Daudzām putnu sugām ligzdu būvēšanai vajadzīgi lieli koki ar resniem stumbriem. Piemēram, melnā dzilna perēšanai kaļ dobumus kokos, kur ir vismaz 38 cm diametrā. Dabas aizsardzības prasības meža apsaimniekošanā, kas jau pārēdz lielo, veco, ekoloģisko koku atstāšanu, tās jau neviens neatsēj. Bet ja kailcirti, tad viņi taču notiek. Bet es saku vēlreiz, tas ir, ja gadījumā tas ir pēc caurmēra, īstenībā tas mežs nav kopts, tad viņš ar tā priedi arī 100 gadu vecumā var nebūt sasniegusi tos diametrus, pa ko min ornitologi. Tur arī tai dzilnē nav vietas. Un tad, ja mēs apsaimniekojam mežu tādā veidā, lai tie koki labāk un veiksmīgāk augtu, tad arī būs vairāk šo resno koku.
Domājams, ka grozījumi koku ciršanas noteikumos apstiprināšanai ministra kabinetā nonāks jau tuvākajā laikā. Judita Čunka, Ivans Milaus, Andrejs Skangals, Latvijas televīzija.